Re, viss ēters ir te! Mazāk par mēnesi atlicis līdz Rimi Rīgas maratonam un šogad, protams, citādākos apstākļos daudz arī niansētākas izmaiņas arī, protams, dalībniekiem. Un tāpēc uz rīta sarunu esmu aicinājis sacensību organizātoru Aigaru Nordu, kurš tad arī viesīs skaidrību, kas tad mūs šogad sagaida. Labs rīts! Labs rītiņš! Pirms mēs nācām studijā, Uga Domas ar teju daudz runāja, laikam labāk tu gribētu ar viņu parunāt vairāk nekā šobrīd ar mani. Jā, es viņu katrā ziņā jau sen cenšos pielaust, ka viņš varētu Rimi Rīgas maratonā nostartēt. Nu, kas zina, varbūt arī mēs viņu redzēsim skrēja rindās. Ja. Protams, būtiskākā izmaiņa tas, ka maratons nenotiek vairs maijā, bet šogad oktobrī bez laikapstākļiem noteikti ir citas lietas, kas šobrīd tev prāt arī nodarbina. Jā, nu pārsteltais Rimi Rīgas maratons, nu, lai arī viņš ir 30. Jubilejas maratons, tad svētku maratons, viņš, protams, notiks ar tādu atbildības nastu ar to, ka mums ir jāievēro visi šie te Covid riski, kas ir joprojām plosās pasaulē, un lai gan Latvijā ir ļoti labvēlīga situācija un pasākums tiešām var notikt, bet jebkurā gadījumā mums tas ir jātur prātā, un tāpēc ir virkne izmaiņu. Sākot ar to, ka galgalā starts un finišs šogad ir dažādās vietās, tad startēsim pirmo reizi pie Brīvības pieminekļa. Nevis pirmo reizi mūsu laikā, bet atgriežoties vēsturiskajā starta vietā pie Brīvības pieminekļa, bet finišs būs 11. Novembra Krastmalā. Un beidzot ar to, ka šis tomēr būs tāds Latvijas burbuļa maratons, ja tā var teikt, ja, jo tā, ja būs saujiņa ārvalstnieki, tie, kas ir gatavi izturēt pašizolāciju un piedalīties maratonā, arī tie, kas varbūt tas centīsies kvalificēties olimpiskajām spēlēm, bet pārējie ārvalstnieki vairāk kā 3000 tie startēs virtuāli 60 valstīs pa visu pasauli. Tā kā Latvijā, tad es domāju, būs ļoti drošs maratons un arī dalībniekus, ja visi ir pieredzējuši redzēt, teiksim, to masu startu. Jā, mēs arī kalnā varam redzēt, visi vienkopu startē, pieļauju šogad būs citādāki starta laiki katrā distancē un viss skaidrība par to, ko gaidīt attiecīgi mazāko distanču arī līdz pat pusmaratonam. Jā, tad visas distances, protams, ir sadalītas visas nedēļas garumā. Tad sestdienā, 10. oktobrī, startēs visa bērnu diena, 200 metri, 400 metri un 4,2 km ģimeņa skrējiens. Un svētdienā savukārt 6, 10, 21 un 42, un viņi visi startē visas dienas garumā sadalīti viļņos un koridoros. Tad nevienā reizē, nevienā vilnī nepulcēsies vairāk par 2,5 tūkstošiem dalībnieku, un katrā šajā te vilnī vienā koridorā ietilps līdz 500 cilvēkiem. Tad, un tas, ko mēs arī ar Ugu Dumpi tikko runājām, tepat koridorī, ja, kad pats galvenais ir, ka pasākums notiek ārā. Un šī te pulcēšanās startā, piemēram, ja, ir tas, ka tad viņi tiks maksimāli minimizēti, ja tā varētu teikt, ja, minimizējuši to laiku, ko cilvēku pavadu kopā startā. Un pēc tam jau mēs izklīstam 42 vai 21 vai 6 vai 10 km garā trasē un jebkādas kaut kādas saslimšanas risks loģiski kā minimizējam. Ja. Un medaļas pasniedzam vienkārši tāpat, varbūt nekrinam kaklā ūdeni, cilvēku saņem fasēti jau. Tad, pašiem būs jāatver. Jā, pašiem būs jāatskroja vien tā pudelīte vaļā. Jā. Tā kā, tad tās ir tās klapats, ar kurām jārēķinās skrienot. Bet visādi citādi tas būs 30. jubilejas Rimi Rīgas maratons, kas varbūt skaistāks. No sportiskās puses, jums runājam, tad attiecīgi Rīgas maratonā būs viena no retajām iespējām maratona distancē kvalificēties Tokijas olimpiskajām spēlēm, pārceltajām olimpiskajām spēlēm, jo kopumā vieglatlētikas kvalifikācija atsāksies decembrī. No sportiskās puses, kāda sagaida maratona kopumā? Kopumā es sagaidu, ka no sportiskā viedokļa nebūs ne tuvu tādi rezultāti, kādi mums ir bijuši iepriekšējos gados, kad startē ļoti plaša zelta līmeņa elites atlēta izlases. Un no tajā brīdī arī, atsaucoties uz visiem šiem te drošības nosacījumiem, tāda elites atlēta izlases, kāda mums ir bijusi vēsturē, tāda nebūs. Bet skries visi vadošie Latvijas atlēti, kā arī būs virkne speciāli, uzaicināts ar MK noteikumiem, tad atlēti, kas gribēs Rīgā izskriet olimpisko normatīvu. Tad 2:11:30 kungiem, 2:29:30 dāmām. Ja kāds ir gatavs šos te nosacījumus izpildīt, iespējams, ka ceļzīmes Tokija būs kabatā. Jā. Tas ir krietni vien augstāks nekā Latvijas rekords, 2:14:24 nekļūdās. Jā, tas tā ir. Jā. Tad kungiem šis te normatīvs ir ļoti augsts, dāmas, Ļena Prokopčuk ir to savulāk izskrējis, nu, arī pats startējis Rimi Rīgas Rio olimpiādē, jā, bet šoreiz, starp citu, Ļena skries kopā ar ģimeni tieši ģimeņa skrējienā, gan viņa, gan vīrs Aleksandrs, gan arī mazie. Cik varbūt, ja Ļenas kontekstā runājot, bija iespēja viņai arī startēt maratona distancē, ņemot vairāk, viņa jau paziņoja par karjeras beigām, ja maratons notika paredzētajā laikā?
Protams, ka tieši maratona skrējiens Rīgā ir tāds kā nenokārtotais rēķins mums ar Jeļenu Prokopčuku, jo viņi vienmēr ir teikusi, ka viņi labprāt joprojām vēl noskrētu tieši maratona distanci Rīgā. Bet no apstākļi vienmēr sakritiši tā, kad un šajā gadā arī jā, tas tieši vīrusa apstākļi pamainīja to situāciju. Un tad beigās mēs runājam, kāpēc gan lai viņa neturpinātu to lomu, kas viņai tik ļoti labi sanāk. Viņa pēdējā laikā ir bijusi izcils tieši skriešanas vēstniece par Patra savu skriešanas skolu un tā tālāk. Tad kāpēc gan lai viņa nenoskrētu viņa skrējienu un parādīt visiem, ka šoreiz varbūt ātrums nav tas galvenais ir vienkārši nākam un visu piedalāmies. Es atceros pagājuši, kad man bija tā iespēja viņu intervēt pirms starta, un tas bija diezgan emocionāls brīdis, jā. Jo viņa ar asarām acīs atzinās, ka šodien nebūs viņas diena, un jā. Arī viņa izstājās pēc tam. Cik, protams, es ar viņu runāju, cik viņai ļoti varbūt tas iekšē ir sāpīgi, ka Rīgā tomēr viņai nav izdevies apliecināt to, nevis apliecināt, bet parādīt skatīt vietējiem skatītājiem, kāda pasaules līmeņa skrēja viņi ir. Nu, skriet savās mājās, skriet Rīgā, vienmēr ir īpašs notikums. Un ir īpaši Jeļenai, kas tajā brīdī viņi bija ļoti gatavi labam startam, labam laikam, bet veselība ir veselība, sports ir sports, un toreiz notika tā, kā notika. Bet es daudz labprātāk, man daudz labprātāk patīk situācija, ja Jeļena, ja viņa skriet maratonā, ka viņa aiziet kā uzvarētāja, nevis ka viņam beidz saskumusi šo te maratonu un tam līdzīgi, tāpēc es daudz vairāk priecājos, ka viņa izstājās, kā jau ļoti pieredzējis dalībniec un drīzāk tad viņa startē un iedvesmo bērns šogad pie mums bērnu dienā. Nevis viņi būtu aizgājusi saskumus un vai nefinišējusi, teiksim tā. Ja mēs zinām šo Jeļenas pozitīvismu un kā viņi arī prot iedvesmot ar saviem panākumiem. Vēl par praktisko pusi runājot, numuru un izņemšanu un maratona ekspozīcija ir arī neatņemama sastāvdaļa bijis arī maratona kontekstā. Šogad kādas būtiskākās izmaiņas? Jā, arī šajā sakarā jāsaka, ka tieši dalībnieki iespējamās pulcēšanās dēļ, drošības apsvērumu dēļ mēs izlēmām arī konsultēties ar SPKC Veselības ministriju, ka Expo šajā gadā nenotiks. Tad visi dalībnieki saņem savus numurus, nu, kas nu katram ir, varbūt tas arī kāds ir nopirdzis želējus vai kreklus, visu saņems pa DPD kurjeru pastu. Viņam jānorāda attiecīgs tuvākais izņemšanas punkts Latvijā. Tajā skaitā, teiksim, arī mazajām distancēm, 6 un 10 km distancēm nebūs atsevišķa mantu glabātuve, ja, jo šīs distances finišē ļoti cieši vienā laikā, salīdzinot šīs intervālā, attiecīgi mēs nevēlamies, lai viņas, teiksim, ejot pēc mantām, kaut kādu radīt kaut kādu lieku pulcēšanās risku. Tāpēc tad mantu nodošana būs tikai 42 un 21 km, bet Expo tiks atcelts vispār. Ja. Bet nu, saņemsiet numurs visi pa DPD. Jā, noteikti arī, protams, šī pulcēšanās ir arī būtiskākais arī jautājums dienas kārtībā, par ko jūs arī visu laiku domājat. Protams, Rīgas maratons ir viens no retiem, kurš zelta statusā arī startēs. Kāds varbūt, kāds ir vērstības no Starptautiskās vietlietikas savienības, jo, protams, šādos apstākļos nodrošināt zelta statusu kategoriju Ziemeļ-Eiropā ir grūtāk nekā citus gadus? Vēstījums no Starptautiskās vietlietikas savienības bija ļoti īss. Viņa teica, tas, ka Rīgā notiek klātienes maratons un zelta līmeņa klātienes maratons ir tāds cerības stariņš visai skriešanas sabiedrībai kopumā, jo mēs esam pirmie, kas notiek, pirmie no zelta un platīna maratoniem, kas notiek kopš februāra. Attiecīgi tas kaut kādā ziņā būs tāds parauga maratons visai pārējai nozarei no sērijas. No, arī Covid riska apstākļos es ceru, ka varēsim parādīt, ka maratons ļoti labā līmenī, augstā līmenī var joprojām notikt.